Re! Viss ēters ir te! Četru dienu garumā Jūrmalā skatītājs pulcējas starptautiskais pasaules un klasiskās mūzikas festivāls The Best of Summertime aicina Inese Galante 2022, kas notika jau 16. Reizi. Daudzpusīgi džēza, funky, rock'n'roll un klasiskās mūzikas ritmi saplūda dzintara koncertzālē ar vienojošo vadmotīvu ticību un mīlestību. The Best of Summertime tā ir mīlestība, ticība un iekšējais spēks. Un mēs gribam ar mūzikas palīdzību dot tādu injekciju, tādu kokteili. Uz festivāla noslēguma galā koncertu šogad uzaicināti muzikālā šova Pjavza šova dalībnieki no Francijas. Galvenajā lomā Natālija Lermita, kur dēvē par labāko Pjavas repertuāru dziedātāju Francijā. Es nemaz neesmu Edīta Pjava. Viņa ir... Viņa būs zvaigzne, faktiski viņa nekad nemirs. Viņa dzīvo mūsu sirdīs visā pasaulē ar savām dziesmām, ar savu balsi. Es vienmēr meklēju kaut ko jaunu, kaut ko citu. Un, kad es vienkārši domāju, ok, gala, mums vienmēr ir tāds viens formāts, ir vienmēr tā, ka mēs ejam un daram to pašu. Un es gribēju vienkārši pamēģināt citu formātu, kaut ko ar tādu odziņu. Katru gadu Ineses Galantes fonds rīko konkursu jaunajiem izpildītāju māksliniekiem. Par nozīmīgu festivāla tradīciju kļūsi jauno mūziķu konkursu laureātu uzstāšanās katra koncerta sākumā. Es esmu ļoti pagodināta un man pirmo reizi tika dod šāda iespēja uz tik liels skatus. Es jūtos tik smalki un labi tagad. Mūzika man pirmkārt tās ir sajūtas – iegremdēties. Un tās sajūtas, ko es izjūtu šajā skaņdarbā, dot tālāk citiem cilvēkiem. Tā ir vienkārši grandioza iespēja, un tas viņiem dos tikai ceļam tālāk, būtībā spārnus. Viņš ir ļoti dziļš iekšēji, un viņam ir fantastisks darbspējas. Un šī man ir dāvana dzimšanas dienā, un tāpēc atbraucām, baudam, klausamies, mācamies. Es esmu jau bijusi, man ļoti patīk festivāla kvalitāte un vienmēr ir dvēseliski dziļi, saviļņojoši. Man ļoti patika, kā dziedāju, un viss kopā patika. Anete Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.